Es Latviju teiktu uztveru tādās kā laika vienībās. Latvija pirmkārt ir mana pagātne, vieta, kur esmu dzimis un audzis. Mācījies, attīstījies. Latvija ir mana tagadne, vieta, kur es šo attīstību turpinu, kā arī Latvija ir mana nākotne, vieta, kur es vēlētos dot savu ieguldījumu tās attīstībā. Un, protams, Latvijā ir arī visi mani svarīgie cilvēki. Manas vērtības ir cieņā, savstarpējā saziņā vienam ar otru. Tā ir empātiska attieksme pret apkārtējiem. Tā, protams, ir arī apkārt valdošo problēmu ņemšana vērā un respektēšana savā ikdienas dzīvē. Kā arī es teiktu, ka ļoti liela vērtība manā dzīvē ir uzzinātās informācijas kritiska analīze. Šī brīža vidusskolēniem es pirmkārt ieteiktu izmantot katru iespēju, kas jums tiek piedāvāta. Otrakārt, es vēlētos teikt, ka nav tādu bezjēdzīgu mācību priekšmetu, jo katrs priekšmets sniedz kādu ieguldījumu gan domāšanas procesā, gan apkārtējās pasaules izpratnē, gan arī vienkārši dažādās situācijās var noderēt. Simtgades stipendija pirmkārt man nozīmēja ļoti lielu pagodinājumu, ka mana vidusskola uzskatīja, ka esmu gada labākais absolvents. Kā arī otrkārt simtgades stipendija man ļoti palīdzēja dažādu sadzīves izdevumu sekšanā, bet arī, lai piešķirtai tādu kā simboliskāku nozīmi, es daļu no tās arī iztērēju par latviešu autoru grāmatām.